Re, viss ēters ir te! Rīgas pilī ar pirmo mācību dienu demokrātija un pilsoniskā sabiedrība Latvijā un Eiropā tiek atklāta Demokrātijas akadēmija. Tā ir iniciatīva, kurā unikāli izveidotu licencētu mācību programmu apgūs vairāk nekā 200 valsts institūciju, arī pašvaldību, nevalstisku organizāciju pārstāvi un arī aktīvie iedzīvotāji un vietējie līderi no visiem Latvijas reģioniem. Lai uzzinātu, kāda būs šīs akadēmijas mācību ievirze un cik labi sasniegumi līdz šim ir bijuši Latvijas pilsoniskajā sabiedrībā, uz sarunu mēs esam aicinājuši biedrības Latvijas lauku forumas izpildu direktori Anitu Saļicku. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jāteic, ka jūs esat arī Demokrātijas akadēmijas vadītāji un tieši tāpēc par šo noteikti kompetenti varēsiet mums pastāstīt. Kā teiktu jūs, kāpēc plašākajai sabiedrībai būtu jāzina, kas ir Demokrātijas akadēmija? Es domāju, cik tālu tas attiecas uz, nezinu, uz mani, tevi, uz jums, uz viņiem, viņām un kāpēc tas ir vajadzīgi? Mm-hmm. Nu, īsā atbilde būtu, jo mēs katrs esam daļa no demokrātijas. Un tāpat kā citas lomas mūsu dzīvē, nezinu, vai mēs esam bērni, vecāki vai kolēģi, mums ir jārunā par šīm lomām, procesiem jāpraktizē, jāmēģina, jādomā kā labāk un citādi. Un līdzīgi mēs, kā daļa no demokrātijas, svaidzētu arī šīs zināšanas prasmes iemaņas mācīties. Un Demokrātijas akadēmija ir tā, kas šodien, tāda ilgtermiņa iniciatīvā, uzsāka savu gaitu. Un ne tikai klātienes nodarbības šodien ar pirmo mācību, bet arī dažādi materiāli, norises, procesi, radošās nodarbības un pat e-kurss būs pieejams katram Latvijas iedzīvotājiem. Kā jūs teiktu, kur ir mūsu lielākie zināšanu robi? Nu, cik mēs vispār protam, mākam, izprotam demokrātiju kā sabiedrība? Zināšanu robi iespējams katram cilvēkam no savas profesionālās personiskās darbības varētu būt citā vietā, bet tas, ko jūs nu pat minējāt par to izpratni, tā laikam es arī teiktu, tas lielākais robs. Skatoties te bildē pāri, mēs sakam, ka Demokrātijas akadēmija ir pilsoniskā kompetence. Tas ietver zināšanas, tas ietver prasmes un attieksmes. Un, lai to visu varētu izmantot, ir jābūt tādai pašai efektivitātei. Ja es gribētu pārpeldēt pāri Daugavai, tad man vajag kaut kādu zināšanu kopu, saprast, kāda temperatūra ir, vai to drīkst darīt, kurā vietā es varēšu izpeldēt no Zaķiseles otrā pusē, vai ir kaut kur, kur var izlīst ārā kaut kādas prasmes. Es nezinu, ja šajā piemērā, tad cik ilgi es varu peldēt, esot šādā pozīcijā, kad man jāapgriežās uz muguras, kaut kādas prasmes, vai to es varu, bet galvenais ir tā spēja, pārliecība, vai es to varu izdarīt, vai es tikšu otrā Daugavas krastā, lai es vispār sāktu to darīt, vai man liekas, ka es varu to panākt un izdarīt, un tas šķiet ir tas lielākais rops, ka mēs bieži vien neticam pēc datiem, tikai 16% tic, ka var ietekmēt savu lēmumu, ka viņu balsī ir nozīme, un tā ir liela daļa no procesiem, ko mēs vēlamies. Lai lēmumus ietekmētu, cilvēkiem jau ir jābūt arī vispār gatavam iesaistīties, piedalīties, tas prasa zināmu piepūli, tas prasa zināmu aktivitāti, ziedot savu laiku, brīvo laiku, visticamāk. Un bieži vien nu, izskan arī tas, ka Latvijā diezgan kūtra sabiedrība, kura mīlēs pasūdzēties, bet ļoti daudzi kavēsies piecelties un kaut ko darīt. Tā taču ir izdevīgāk parādīt, ka kāds cits tur kaut ko nejēdz un ko man tur pašam iet. Un pēc tam pašam saņemt kritiku varbūt par to, ka kaut kas nav izdevies. Jā, nu jebkura kritika arī ir, protams, svarīga, ja tā ir kompetentā un atbilstoša īstajā vietā. Bet Demokrātijas akadēmija ir ne tikai teorija, bet arī prakse, arī praktiskas lietas un piemēri. Un mani vienmēr iedvesmo tas, ka es redzu, ko kāds cits ir izdarījis. Un ar to nu gan mums Latvijā ir mums augstākais uzticības līmenis, gan arī 60% ir līdz cilvēkiem. Un ja es redzu, nu teiksim, Jelgavā daudz bērnu ģimene nebija piemas brīvpusdienas 22. Gadā iedzīvotāju piketa rezultātā pašiem iedzīvotājiem tiekoties ar deputātiem, tas tika mainīts. Vai, piemēram, vientuļie seniori, kuriem Valmieras pusē vairāk kā 1000 brīvpusdienas tiem, kas ir vientuļie, kam nav pašiem iespējas vai pieejas to darīt, arī cilvēki ziedo naudu un piegādā šīs pusdienas, vai pirms pāris gadiem
Taču pat prezidenta vēlēšanas ir atklātas, pateicoties pilsoniskā iniciatīvai. Bet vai nav tā, ka tiešām tās reālās vajadzības ir tās, kas arī mūdina cilvēkus izkustēties? Es domāju, vai tas ir pašvaldības līmenis, vai tas ir varbūt daudz dzīvokļu namu kopības līmenis, un nevis tā akadēmiski iemācoties to izpratni, kā jūs sakat. Tāpēc, ka man varbūt kādreiz vajadzēs, vai principā būtu labi zināt, vai to demokrātiju var tādā akadēmiskā līmenī no demokrātijas akadēmijas, no augšas. Iemācīties, vai tomēr tā ir pieredze praksa, kas nāk, nu, varbūt pat no mazotnes arī, jā. Pie tā pierodot. Demokrātijas akadēmija par transformatīvo izglītību, kas nozīmē, viens ir saprast, piemēram, kā es varu to daudzbērnu ģimenei tās brīvpusdienas panākt, kas to nosaka, kas pieņem to lēmumu. Zināt mehānismus, teiksim tā. Jā. Un tad tiešām ir prakse un izpratne, un kā es to Daugavas piemēru teicu, tā gatavība lekt tajā ūdenī un saprast, ka man ir iespējas un darīt. Un tur tiešām līdz cilvēku piemēri tā prakse, jebkura vecuma iedzīvotājiem, jebkurā vietā, kā jūs teicāt, vai tas ir par daudz dzīvokļu mājas pagalmu, vai par kaut kādām lielām satversmes lietām. Demokrātijas pamatā jau ir iedzīvotāja vara un rīcība, tāpēc dažādas lietas iespējams mainīt, bet jā, ticība un spēja un mazliet saprast, kā un izmēģināt to praksē. Un to mēs arī plānojam darīt. Tīri praktiski. Kādas nodarbības notiks? Būs pirmajā šajā klātienes ciklā 4 nodarbības Rīgā visiem kopā, kur tad tā teorija par likumdošanu, īstenošanu, kā es kā personība viens varu kaut ko darīt. Un tad visos Latvijas reģionos, tā tad pēc iespējas tuvāk tai vietai, kur iedzīvotāji dzīvo, radošās nodarbības analīze, izmēģinājumi caur to, kā tad praktiski to darīt. Un līdzīgi arī e-kursā, kas drīzumā būs pieejams, gan teorija, gan tādi praktiski aicinājumi izmēģināt, izrunāties, izanalizēt, doties kaut kur pilsētā vai lauku ciemā, paskatīties, kas ir apkārt un ko tad es varu darīt. Ap 200 cilvēku, tātad tie, kas piedalīsies līdz 8. janvārim, varēja pieteikties. Šeit vilcienā vairs nevar ielikt, bet vai kaut kādu kursu varētu tikt atkārtot, to tad vērtēsiet, lemsiet, skatoties šī brīža veiksmes stāstus. Jā, materiāli noteikti būs pieejami ikvienam, kā jau es minēju, tiešsaistes kurss un mēģināsim pēc iespējas vieglāku, lai jebkura vecuma grupa, jebkurā Latvijas vietā esot un arī bibliotekās dodoties var apgūt. Jā, tā tad iespēja noskatīties to, un šis noteikti ir pirmais, mēs to redzam, nu jau 5 gadi bija nonākt no idejas līdz pirmajai šodienas nodarbībai, tad mēs ceram, ka nu vismaz uz pusi ilgāks, nu vismaz 10 gadus tādas demokrātijas akadēmijas klātienē būs iespēja apgūt arī Latvijas iedzīvotājiem. Vietne, kur meklēt vairāk informācijas? Demokrātijasakadēmija.lv. Paldies. Paldies par stāstu un lai sokas akadēmijas darbā. Paldies. Anita Serickas, šīs akadēmijas vadītāja bija šeit pie mums.